Par ko cilvēka rokās liecina baltais spieķis un kas jādara autovadītājiem ieraugot šādu kombināciju. Šodien raidījumā kopā ar jauniešiem no neformālās grupas Pozitīvs un ceļpolicijas darbiniekiem piedalīsimies eksperimentā, testējot autovadītāju rīcību, kā arī dosimies ciemos uz Baldoni, kur dzīvo viens no mūsu paralimpiskās izlases sportistiem, 4. Vietas ieguvējis paralimpiskajā iejādē Rihards Snikus. Ceļu satiksmes noteikumos rakstīts, jebkurā gadījumā arī ārpus gājēju pārējām transporta līdzekļa vadītājam jāpalaiž garām neredzīgi gājēji, kas rāda signālu ar baltu spieķi. Tik tālu būtu skaidrs, tomēr ikdienā notiek citādi. Baltā spieķa dienai veltīto pasākumu sērijā jauniešu neformālā grupa Pozitīvs rīkoja nelielu eksperimentu. Kopā ar ceļu policijas darbiniekiem jaunieši pētīja, vai transporta līdzekļa vadītāji, ieraugot cilvēku ar baltu spieķi rokās, apstājas un dod ceļu. Šodien mēs ar sadarbībā ar ceļu policiju taisam tādu kā simbolisku reidu ar mērķi saprast to, vai autovadītāji zin par to, ka satiksmes noteikumos ir rakstīts, ka visai satiksmei, jebkurā gadījumā, pie jebkuriem apstākļiem, ja cilvēks neredzīgs parāda balto spieķi, ir jāapstājas. Un par nožēlu es atklāju pāris dienas atpakaļ internetā lasīju vienā fórumā, ka ļoti daudzi to nemaz nezin. Nezin, ka vispār tāds punkts ir satiksmes noteikumos. Cilvēks ar baltu spieķi kopā ar policijas darbinieku šķērsoja braucamo daļu Krišāna Barona ielā. Apmēram stundas laikā šeit bija vērojamas dažādas situācijas. Mans pienākums šodien ir mēģināt noskaidrot to varbūt vidējo statistiku vai vispārējo rādītāju, cik autovadītāji ievēro tādu balto spieķu un vai viņi ievēro noteikumu, kas tādā situācijā ir jāievēro, ka cilvēks ar balto spieķu čērso ielu. Cilvēkiem ar smagākiem redzes traucējumiem baltais spieķis ir neaizstājams palīgs. Tomēr iemesli, kāpēc uz ielas reti var redzēt šādus spieķus, ir dažādi. Viens no tiem ir cilvēka paša nedrošība vai arī pretēji pārliecība, ka bez spieķa tomēr varēs iztikt. Es viņu ļoti ilgu laiku neizmanto, jo personīgi es uzskatīju, ka man ir pietiekoši laba redze, lai es visur varētu paciet un darīt. Bet 17 gados man tā redze palika sliktāk, līdz ar to nedaudz nācās samierināties ar to, ka man viņš ir jāpieņem kā mana neatņemama ikdienas sastāvdaļa. Un līdz ar to visur, kur es pašlaik eju, visu, ko es daru, viņš man vienmēr ir līdzi, un man nav vajadzīgi ne pavadoju, nekas tam līdzīgs, lai es kaut kur nokļūtu, kur man vajag. Policijas auto, televīzijas kameras un burzma piesaistīja autovadītāju un kājām gājēju uzmanību. Pirmie lielākoties drošības pēc samazināja ātrumu, otrie uzdeva jautājumus, piemēram, vai pie baltās pieķa jāapstājas arī tramvajam. Tas attiecās uz visiem transporta līdzekļu veidiem. Protams, ir jāvērtē arī jāsaprot tas, kad līdz ko šis signāls tiek parādīts, ja, ka transporta līdzeklis jau arī nevar apstāties uzreiz, teiksim, ierakties zemē. Ja. Ir jāņem vērā šis te attēlums, ir jāuzgaida šim te pašam gājējam, ja, kas vēlas šķērsot šo brauktuvu, lai nesanāk negadījums kāds. Gadījumos, kad cilvēku ar balto spieķi pāri ielai ejot pavadīja policists, automašīnas apstājās. Daži vadītāji pat piedāvāja savu palīdzību, bet brīdī, kad cilvēkam policista līdzās nebija, autovadītājs spieda bremzes un tad kauca riepas. Lielākā daļa, protams, apstājas un apstājas pa gabalu, tāpēc, ka, protams, var redzēt arī policistu, bet es saprotu, ka bija jau daži tādi, kuri pieņemsim, es redzēju vienu tādu mašīnu, bija diezgan tā, ļoti tā. Droši pabrauc viņam pilnīgi pa priekšu garām tā, ka gandrīz vai kājas nobrauc. Un es tā domāju, ka tur policisti arī viņus apstādināja. Ja transporta līdzekļa vadītājs pārkāpj noteikumus, neapstājas un neļauj šķērsot ceļu cilvēkam ar balto spieķi, paredzēts sots no 10 līdz 50 latiem. Šī reida laikā neviens netika sodīts. Neapzinīgākie šoferi saņēma mutiskus brīdinājumus. Ar policijas darbinieku vairāk vai mazāk izskatās viss tā kā normāli, ja, bet nevienmēr policijas darbinieks būs blakus šiem te gājējiem, tā kā, nu, vadītājiem ir jāskatās, ir jāvēro satiksme un jebkurā gadījumā jābūt gataviem
kad šādi cilvēki uz ielām tomēr var parādīties un jābūt gataviem arī reaģēt. Tas princips jau nav tajā sodīšanā, tas princips, lai šo te problēmu, lai arī paši vadītāji izprastu un galvenais jau panākt šo vēlamo rezultātu, kad tiešām tā cilvēki mums ir, tad, lai viņiem arī tiktu dots šis ceļš. Es esmu bijis Zviedrijā, kur tur ir pavisam savādāka situācija. Tur nav tāda problēma, tur uzreiz, kā cilvēks parādās ar balto spieķu vienalga uz ielas vai kaut kur ar viņu taisās doties vai kā, tur nav problēmas ar pajautāšanu un tur nav problēmas ar transporta līdzekļu apstāšanos uz ielas. Vienalga, vai tā ir mašīna, vai tas ir ritenis, vai kāds jau tas vadītājs redzēs, ka tu stāvi kaut te blakus iela, blakus ietvei, viņš pat izkāps no mašīnas vai nokāps no riteņa un pieies tev klāt un pajautās, vai tev palīdzēt vai kaut kur palīdzēt nokļūt vai kaut kā tā. Tie, kas ir tagad vecāki spieķi, viņi ir balti, bet tomēr viņi varbūt nav pārāk redzami. Lieta ir tāda, ka viņi nav lēti, viņi ir diezgan padārgi un viņus arī uzreiz viņus nevar jebkur nopirkt. Jums ir tad jādodas uz speciālu Tiflo tehnikas centru. Un var, protams, tagad var dabūt modernākus spieķus, kuriem ir dirsu atstarojuši elementi. Tā cena, cik es saprotu, ir apmēram 80 lati, un tas nav valsts kompensējams palīga līdzeklis. Tā ka, nu, katram ir, kā tas maciņš atļauj, tā arī ir jārīkojas. Tāpēc arī varbūt dažiem ir tādi nodiluši jau vecāki spieķi, tāpēc vienkārši nevar atļauties labākus. Šis informatīvi izglītojošais reids nebūs pēdējais. Par to vienojās neformālā jauniešu grupa Pozitīvas un ceļu policijas darbinieki, jo arī cilvēks ar redzes traucējumiem ikdienā vēlas nokļūt veikalā vai pārvietoties ar sabiedrisko transportu. Un vienmēr būs kāds, kurš vēl nezinās, ka šie pavisam vienkāršie maršruti cilvēkam ar redzes problēmām var sagādāt grūtības. Es domāju, ka ir izdevies visu, ko mēs bijām ieplānojuši. Ceru, ka arī šoferīši pievērsīs lielāku uzmanību. Tomēr uzskatu, ka arī vajadzētu autoskolā ieviest, lai šo noteikumu kā izskaidrot visi autovadītāji, autovadītājiem tiktu izskaidrots. Es mācījos autoskolā un tas nebija rakstīts un man arī tas netika skaidrots. Visi grupas pozitīvas dalībnieki, jaunieši ar redzes problēmām un bez tām, atzīst, ka kopīgā sadarbība, veidojot dažādus projektus un aktivitātes, kā piemēram šīs dienas reids, viņiem devus iespēju vairāk saprast vienam otru. Es uzskatu, ka tiešām viss bija ļoti labi. Bet ko tas tev pašai deva? Milzīgu pieredzi arī, jo līdz es nebiju iesaistījusies šajā projektā, es nepievērstu tam tik lielu uzmanību tikai tagad, kad mēs sākām visu kopā darīties un es satiku tādus cilvēkus, mums bija kopā pasākumi, tas man tik ļoti ir es esmu vairāk atvērtāk uz tādiem cilvēkiem, jo es nebiju tiešām aizdomājusies līdz tam, kā tas ir. Dators ikdienā aizvieto runāto valodu, bet velosipēds ir labākais palīgs pārvietojoties. Tās ir manas kājas, smaidot skaidro Rihards Snikus, Latvijas paralimpiskās izlases dalībnieks, augstās 4. Vietas ieguvējs paralimpiskajā iejādē šī gada Londonas spēlēs. Jau kopš dzimšanas Rihards sadzīvo ar bērnu cerebrālās triekas radītajiem traucējumiem. Viņam ir grūti sarunāties un staigāt. Tomēr par spīti tam Rihards labi turas zirga mugurā un pavasarī pabeidza Baldonas vidusskolu. Nu, tas mācības viņam gāja, nu, es teikšu tā, nu. Uz 5, teiksim, tādu vidēji, ja? Jo pirmā grūtība jau bija tas, ka skolotājiem bija. Pirmo reizi viņa tādiem bērniem iznāca runāt. Otrkārt, nebija jau tā metodika arī, kā ar viņu strādāt, jo viņš rakstīt viņam tās spazmatiskās roku kustības, un viņš rakstīt nevar, tad tur dabūja skolā, dabūja datoru, un tādīs laikos vēl atiem pārnēsējumiem vai portatīviem datoriem arī bija problēmas, kur viņas dabūt vai ne. Nu, un tad tas tā sākās. Skolā Rihardam bija jāmācās visi mācību priekšmeti. Atbrīvots viņš bija tikai no sporta nodarbībām. Tā kā ja bērni rakstīja mutiski atbildēja, tad viņš atbildes rakstīja datorā. Nu, tas skolotājs lasīja, ka, ko viņš tur ir uzrakstījis. Mājas darbs viņš pildīja rokrakstā, arī ļoti daudz, pirka tās dārgās burtnīcas, kas tur bija tās darba burtnīcas. Ja? Tad tās viņš pildīja tur un rakstīja.
Un visu šo gadu laikā nebija tāda gadījuma, kad viņš bija nesekmīgs. Ja viņai nebūtu šis te datori iespējas, teiksim, atbildes rakstīt vai kaut ko sazināties, tad viņam skolā būtu bijuši milzīgas problēmas. Šobrīd dators Rihardam vienlaikus kalpo kā saziņas līdzeklis ar draugiem un darba instruments gatavojoties nākamajai diskotēkai. Ar segvārdu DJs Richie Rich viņš nodarbojas ar DJ-ošanu un ar saviem setiem uzstājas dažādos klubos. Viņš visu cenšas darīt pats. Un viņš pats arī kādreiz dusmīgs ir, ka es viņam saku, es tev palīdzēšu aiznest vai dodies to somu paņemšu vai kaut kur tur, nē, pats ir pats un pats. Nu, tas ir viņam, tas pats ir arī tas, ka viņš daudz lietas ir, mājiniekiem pat nezinot, ir kaut ko izdomājis, sagudrojis, ar draugiem aprunājies. Nu, ar teiksim, ar tām pašām DJ lietām, teiksim, ja? Neviens no mājiniekiem pat pa kaut ko tādu pat neieklepojās šajā virzienā. Un tad pirms gadiem, tieši dod nesamēloties, gadiem 5, 6, pat vairāk varbūt. Mums ir malks apkura mājās centrālā, kur es dzirdu kaut kas klaudz tur pie malks šķūņa. Šis apsēdies uz malks kluča, paņēmis veseri, paņēmis ķīlis un skaldu malku. Viņš nevar tā ar vēzienu kā cīri atvēzēties, ja? Bet viņš sēž, ieliek ķīli un ar veselī tā 2 kg, 3 kg. Tā viņš sev uztrenē muskuļus un tos viņš turpina trenēt sporta kompleksā Baldonē. Rihards lepojas ar savu ģimeni un saka paldies trenerēm, kas palīdzējuši sniegt augstus rezultātus sportā. Bet Riharda sportiskā dzīve sākās kā rehabilitācija reitterapijā. Tagad Rihards trenējas regulāri un vismaz 3 reizes gadā piedalās starptautiskās sacensībās. Viņš stāsta, aizbraukt uz ASV mēs nevaram, tas ir pārāk dārgi, tāpēc startējam tepat Eiropas mačos. Paralimpiādē Londonā Rihards plānoja iekļūt labāko desmitniekā. Tagad līdzās agrāk iegūtajām uzvarām, Riharda kontā ir arī augstā 4. vieta individuālajā disciplīnā. To viņš paveic kopā ar zirgu Chardonnay. Viss tas ir balstās uz viņa neatlaidību, uz pašu nu, tādu daļai spīti, nespīti, bet nu, kaut kā tādu. Respektīvi, viņš saprot, ka viņš kaut ko var izdarīt, un tad viņš arī dara. Nu, ko viņš citu darītu? Nu, ja viņam raksturs acīm redzot, tāds nikens ir. Šajā rudenī Rihards uzsācis mācības sociālās integrācijas valsts aģentūrā. Viņš raksta, var teikt, ka ir sācies jauns dzīves cikls. Mācīšos koledžā un ceru apgūt programmētāju profesiju, ar kuru pelnīt sevi iztiku. Tāpat domāju, ka nokārtošu autovadītāju tiesības, kas attiecas uz jātnieku sportu, turpināšu trenēties Baltonē. Tāpat meklēju arī jaunas vietas, kur spēlēt diskotēkas. Ja kādam ir interese, tad portālā draugiem jāmeklē Rihards Snikus. Kas attiecas uz pārējām lietām, tad turpināšu visu, kā ir, un to darīšu ar jaunu sparu. Rihards lepojas ar saviem sasniegumiem sportā. Viņam piemīt neizsīkstošs gribaspēks. Un Rihards nesūdzas par to, kā nav, bet turpina darboties. Mm-hmm.